svaiglos mēs varam papriecāties, varam saklāt dziļķibeles galdus, ne vēl šodien ir sviestmaizītes, tur, teiksim, ploviņš, zupīte, nav uz ūdens bāzi, bet uz, bet, nu, teiksim, tā kā mazliet virsvidējā līmeņa, vismaz uz kefīra bāzi. Mūsu visi direktori, tie, kas iepriekšējā gadā jūs sveic, tātad viesdaļas direktori, Ieviņa darba pienākumos, mūsu mārketinga direktors Nebojs Mormons tāpat, kreatīvais izklaides direktors Juris tāpat šeit ir, Elmārs, kurš gādā pa galdiem tāpat ar mums cīnās, Girds, kurš rēķina naudas plūsmas un vienam otram nemaksā kādu ilgāku laiku, bet nu to arī es saprotu, jūs saprotiet, neviens no jums loterējā nav nolikts tādā, ka ja jūs ceļat lielas pretenzijas, tad arī var neizlozēt to naudas maksāšanas laiku, neviens no klātesošiem šajā laikā nav. Paldies, ka jūs esat pacietīgi un kādu dienu pieciešat, ja mēs kaut ko laikā nenokārtojam. Bet aizmirsti, tik un tā jūs neviens netiekat, ar prieku sagaidām jūs vēstules ar uzmundrinājumu, ka darētu atcerēties mūs. Bet, nu, tāda ir dzīve un kopā mēs strādājam. Arī mūsu lielākais, teiksim, klients un pacietības turētājs Seb Banka, kas ir šodien atnākusi nevis aprakstīt mantu, bet līdz ar visiem papriecāties kopā. Tieši tāpatās visi mūsu piegādātāji, gan tie, kas, teiksim, piegādā mums tīrīšanas līdzekļus, jūs redzat, ka mēs esam spodri un gaiši tomēr, logi nomazgāti. Tie, kas atnes šeit karbonādītas, redz, ka viņas tomēr tiek klapētas un attiecīgi miltos apceptas un jums te piedāvātas. Tie, kas cep maizes vai piegādā šeit mums augstas, teiksim, sasaldētās mīklas, tie redz, ka mēs kaut kādā veidā viņu maizē spējam pārtaisīt. Tie, kas ieved mums viesus, aģentu pārstāvi, tie redz, ka tās negācijas, kas varbūt kādreiz bija, kamēr mēs trenējāmies, tās ir samazināts līdz minimumam. Air Baltics, kur vien viņa lidmašīna lido, viņi gan ir bijuši mums viesu piegādātāji sliktāki, bet no otras puses mēs priecājamies par to, ka viņi ir precīzāki, viena no precīzākajām līdz sabiedrībām mūsu, teiksim, tuvākā apkaimē, no tā mēs ciešam, jo vienkārši tie viesi pa nakti neatbrauc gulēt. Bet, nu, prieks par viņiem vienalga ir. Tie, kuri mums šeit piegādā degvielas un visas lietas, mēs esam priekā par to, ka, nu, esam sarunājuši, ka vismaz 2,5 santīmu šajos te laikos lētāk pa litriņu mums piegādā arī prieks. Pa to, ka, teiksim, Aivars ieliek iekšā tajā reklāmiņā, ka tā ir vienīgā vieta pilsētā, kur var grillēt svaigus zušus nogaršot, protams, par nelielu, bet godīgu samaksu. Jūs to arī šodien varat izdarīt, jo visiem jums naudas maksa, cik es redzēju, ir līdzi, bez tā, kas ir, to var izdarīt. Tā, ka šeit var nogaršot arī, teiksim, rāznas līni, nevajag braukt obligāti uzreiz uz Reatonu, pēc tā vai iet uz, teiksim, Sky veikalu. Šeit patās to var izdarīt. To, kad, teiksim, šeit ziedu piegādātāji, vienalga, nu, dārzkopības tehnikums, es saku, var redzēt, ka mēs viņu piegādātos ziedus labi apkopjam, jo viņi te tādi noziedējuši, nav redzami. No tā, ka, teiksim, varam paslavēt kateniekus, kas mums piegādāja, teiksim, galdus, sēdekļus, viss pārējo, kājas nelūst, mēs tagad nelūdzam uzreiz, braucot mājās, ņemt līdzi un vest viņus apakaļ, kaut ko pieremontēt, tātad jūsu darbs ir bijis vairāk nekā foršs. Muzikanti, jāsaka tā, ka tie, kas mums te spēlē, arī šodien, kas mums uzspēlē, viņu balsu lūzumi ir bijuši kaut kad sen apakaļ, nekad balsas nav aizlūzušas, ģitārām stīgas nav plīsušas, vienīgais tad, ja nu aiz liela prieka un kaut kādu, nu tādu ekspresīvu mūziku laižot vaļā, bet to tieši skatītāji vairāk novērtē. To, kad šeit transportnieki, kas mums piepalīdz vienmēr tos viesus, mēs kaut kā kompleksu spējam nogādāt vienalga, vai tas ir
teiksim, Salienas klubā vai, vai Līva akvaparkā vai, teiksim, Ozo dārzos. Sportisti te ir, mēs labprāt, futbolisti, hokejisti, kas šeit dzīvo, bet es redzu, ka ja te ir, teiksim, Kambala atnācis, kurš stiprinās komandu Polijā Eiropas čempionātā, tad jādomā, ka arī, teiksim, basketbolistiem laikam tās gultas ir piemēroti garas un līdz ar to mēs viņu izlases, teiksim, varēsim sagaidīt arī šeit. To, kad šodien mēs jūs arī tukšā neatstāsim, pirmkārt, nu kaut kas tai mālgai arī tiks, bet arī, teiksim, vēl bija tādas loterijas, tad arī Dziļķibeles loterijas, viņas ir šajos laikos nekas, teiksim, nelaimīgs nedrīkst būt. Visam jābūt ir, un arī loterijām jābūt, izlozēm jābūt pilnē. Tātad tur jūs izlozēsiet visus, visa veida mūsu pakalpojumus, ko sniedzat. Sākat ar pašu vienkāršāko. Ar, teiksim, autostāvvietu, mūsu autostāvvietā, kas būs apmaksāta. Ar Dziļķibeles pusdienām, kas maksā 2,50. Baigi labā putras, starp citu, rekomendēju vienkārši. Slaidai līnijai, nu, tie, kas, teiksim, puikas kaut kāds vagons lādē, arī tiem būs spēka vienalga ar to. Ar to, kad jūs varat izbaudīt mūsu, teiksim, bowling paripināt bumbas, varēsiet ar to, kad dabūsiet kādu vingrošanas telpas izmantošanu, ar to, kad varēsiet savus, teiksim, vaigus sārtāks padarīt mūsu spā un wellness centrā. Ar to, kad varēsiet jauku nedēļas nogalu pavadīt mūsu viesnīcā, teiksim, pilnā pansijā, sākot ar to, ka tā ir tāda galvenā balva šeit jums draud kādam no mūsu šiem sadarbības partneriem. Tālāk arī laika gaitā, par cik viss direktors šeit ir uz vietas, un ja kādam ir kaut kāda interese vēl papildus, vai gribat kaut ko nokontrolēt, kas jums kāds klients kaut ko ir bildis par mums, tātad visi esam jūsu, teiksim, jūsu rīcībā, un līdz ar to visas lietas varēs sakārtot, cik vien ātri vajag. Tie, kam interesē, teiksim, aģentu lietas, sertifikācijas lietas, te ir arī sertifikācijas centra direktors, par tām zvaigznēm, kuras ir varbūt jāspodrina, arī tur varat uzdot kādu jautājumu. Tie, kas šeit atrodamies, visi gatavojamies lielai jubilējai sertifikācijas centra, teiksim, tādai apaļai jubilējai, kaut kad mēs tiksimies un ļoti priecāšos jūs redzēt jau, nu, teiksim, ne tikai kā viesnīcas vadītājs, bet arī kā asociācijas vadītājs. Ar te jums viss iespējas labākajiem elektroniskajiem medijām pieslēgties un attiecīgi jūs sev, katrs no jums, no mūsu viesiem varat sev kārtīgi noreklamēt. Aivars un viņa komanda šeit darbojās. Tie, kam vajag kaut kur aizlidot un kas paši nav aģenti, tie var sameklēt šeit starp sadarbības partneriem mūsu aģentus. Rekur gada cilvēks turismā 2008. Gadā Vlads. Bet ne jau tikai viņš, bet šeit ir, mēs te varam saukt vēl veselu virkni. Tātad arī pie tiem griežaties tie, kas grib kārtot kaut kādu izbraucienu. Te patās uz Leišmalu, Igauniju, nu, ir sarežģītāk laika, bet ļoti labas cenas viņam ir, viņiem, te aģentiem ir. Tie, kam, teiksim, mājās ar to apgādi, nu, zinat kā, uz veikalu nav vaļas aiziet, jūs varat pie pārtīgs piegādātājiem pasūtīt. Pasūtījums būs īsti laikā, precīzi un pēcapmaksas piegādāts viss, ko jums vajag, sākot ar saldiem sieriņiem, pieniņiem, sviestiņiem un tā tālāk, tā kad visas lietas notiekas. Bet tagad visiem vēlreiz lustīgu vakaru, labu apetīti, nekautrējieties, es zupiņu ieliešu, tā kad nāciet tādā godīgā rindā, viss notiekas. Lai lustīgs vakars un vēlreiz sirsnīgs, jo sirsnīgs paldies par to, ka jūs esat kopā ar mums, un ceru, kad arī nākotnē tā viss notiks iznāk. Paldies!